tu satiki savu vīru un saprati, ka tu veidos ar viņu attiecību? Mēs jau bijām zināmi kaut kādu gadu, viņš bija tur apartē, inline skateparku, visi tādā, jo man bija draugi no tās vidas, un tad vienā reizē bija, ne, tas bija tāds pusgads, ka tā kā čeko, es biju aizņemts, viņš bija aizņemts, un tā kā nevar, un tā, bet gribās, un tad vienā mirklī viņš vairs nebija aizņemts, un es gandrīz vairs nebiju aizņemts, un tad jau. Kurš spēra to pirmo soli? Tur nebija variantu. Tas bija, tas bija Big Bang. Bet tā, ka tu skaties. Tas ir tā, ka tu brauc ar riteni, un tas cilvēks tev brauc apkārt. Tu brauc un tu skaties, un tev apkārt ir žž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 
abas ir tādas sajūta. Tagad tev tāds vispār vēl ir pēc 90 gadiem laulībā. Un tā ir fīča, kas ir baigi svarīga. Tātad, ja? Tagad man ir ko teikt par vārtēnu attiecībām. Ja divi sveši cilvēki satikušies uz fotosesiju filmēšanu, var kaut uz sekundes mirkli notēlot, ka viņi ir mīli un ka viņiem ir intima, tad jūs, mēs, jūs, kuriem gadiem ir attiecības, drusciņ panākot pretī, drusciņ pietēlot, drusciņ paspēlējoties, var atgūt to dzirksti, kas tur noteikti ir dzirdziņ paslēpta, jo, manuprāt, tā ir spēle. Fake it till you make it? Nē, tas nav arī pa īsti. Tam es nepiekrīšu, teicam, bet tur kaut kas ir, Sanda, tur kaut kas ir. Zini, kas ir? Jā, mīlestība ir izvēle. Jā! Es izvēlos mīlēt. Es, man liekas, jūs jau šodien iemīlos, Lānā. Jā. Reāli. Tas ir tas. Es vienkārši esmu tam. Jā. Es tam eju cauri, mēs esam atguvuši to dzirksti, ja, kur mums ir bijis izdzisus tā, ka šķiet, ka tur jau, nu, tur jau vairs tiešām neko. Un tā ir izvēle. Mm. Mīlēt ir izvēle. Arī piekrīti to, ka var pati spērt to mazo solīti. Nu, es nevarētu teikt, ka tas ir pat piespēlēšana. Nu, pieeji, ja tu zini, ka patīk kaut kāds mur, nu pieeji, nu piemurājies klāt. Un tu redzēsi uzreiz vatplauks. Bet ir lielā bēla no atrēdījuma ļoti bieži, ka pēc visu, un es arī piedzīvoju to atrēdījumu, bet es viņu vairs neņemu personīgi. Ja zinu, viņam grūti diena vai kas, bet tā kā, bet pasludināt to roku, zinu, krāku, man visu laiku tev gribas pieskarāties. Pasludināt to roku, vai, un es arī ar viņas par to runājusi, nu, kad, ja es tev pieskaros pamani, man tas ir svarīgi, mana vajadzība ir tapt pamanītai, un viņš mani pamana, es uzlieku, un viņš rēģē. Mm. Un man tie ir, un diena ir izdevusies. Un tas ir super mazās lietas.